Re, viss ēters ir te! 10 diennaktis. Tieši tik ilgu laiku karavīriem no Albānijas, ASV, Čehijas, Itālijas, Kanādas, Latvijas, Lietuvas, Melnkalnes, Polijas, Slovākijas, Slovenijas, Spānijas un Vācijas ir jāpavada Ādaržu poligonā, piedaloties starptautiskajās militārajās mācībās Kristāla Bulta. Jāspēj sadarboties, jo šajās mācībās ir aptuveni 3000 karavīri, vairāk 100 tehnikas vienību un kopā 12 valsts. Šeit mēs redzam, ka vienības ir izveidojušas aizsardzības pozīcijas, un mēs mērtiecīgi gaidām pretinieku, lai viņi arī iznīcinātu. Karavīri 10 dienas Ādaržu poligonā dzīvo kaujas apstākļos. Tepat notiek cīņas, tepat arī jāatpūšas, jāguļ un jāietur maltītes. Kaujas notiek 24 stundas diennaktī, testējot karavīru modrību gan dienā, gan naktī. Karavīri sadalīti divās grupās. Viena ir nosacīti draudzīgie spēki, otra uzbrucēji. Abām pusēm tiek sniegts arī atbalsts no gaisa. Apkārt lidinās Apači helikopteri, kas spēt un iznīcina pretinieku ieņemtās pozīcijas. Pa poligonu slēpt pārvietojas izlūki. Hauss ir vienmēr. Hauss ir vienmēr visur. Un viņi jābūt spējīgiem vadīt. Un to mēs arī trenējam. Jo konfliktā jau vismaz ir divas puses. Un mēs jau nezinām, ko otra puse dar. Mēs mēģinām uzminēt, paredzēt, lai izstrādātu savu plānu. Un pretinieks tieši tā padara attiecībā pret mums. Un tad notiek konflikts, kad sasitamies kopā. Un tad ir tas mirklis, kad sasitās, tad ir hauss. Un tad šeit, kurš komandieris ātrāk spēj sakārtot hausu, tas arī uzvar. Mācību mērķis ir trenēt sauzemes spēku mehanizētās kainieku brigādes, pilnveidot dažādu valstu vienību sadarbību kopēju uzdevumu izpildē, tostarp sinhronizēt veikt aizsardzības, aizkavēšanas un uzbrukuma operācijas. Šajās mācībās gan pārbaudām savu komandu vadību, pārbaudām, kā brigāde spēja vadīt operācijas, pārbaudām, kā kaujas grupa spēja izpildīt uzdevumus. Un man liekas, ka pats lielākais izaicinājums ir arī morālā noturība. Līdzīgi kā reālos kara apstākļos, arī mācībās karavīriem gana daudz laika jāpavada savās pozīcijās, gaidot pretinieku uzbrukumus vai pavēles doties uz priekšu. Nav precīzi zināms, kādi ir pretinieku plāni, tāpēc nemitīgi ir jābūt kaujas gatavībā. Tie, kas tiek iznīcināti, tad attiecīgi pēc kāda laika arī tiek atdzīvināti, lai pēc iespējas intensīvāks būtu uzbrukums un tie spēki, kas ir aizsardzībā, pēc iespējas varētu izjust lielāku spiedienu, aktīvāku pretinieka darbības, aktīvāku uzbrukumu. Tad neviens neiet mājās pusdienās. Visi šeit draudzīgi kopā 10 dienas poligonā. Uzbrucēja spēka dienā, kad viesojamies Ādaržu poligonā, ir cietuši liels zaudējums un paši sāk ieņemt aizsardzības pozīcijas. So, we are attacking. Mēs uzbruksim vēlāk. Nezinu kad, bet visticamāk brīdī, kad viņi to negaida. Tikmēr Slovāka kapteins Ričards Liška, kura vienība ir atbildīga par jaunajām Slovāka artilērijas sistēmām Zuzanna, mācībās pārstāv draudzīgos spēkus. We are here to support. Mēs esam šeit, lai atbalstītu kainiekus. Kad viņi pieprasa uguni, mēs esam šeit, lai viņiem palīdzētu. Šodien mēs nogaidām, sliepjamies mežā un gaidām pavēles. Šobrīd es nezinu, kas notiek. Zinu tikai to, ka mūsu spēki gatavojas pretuzbrukumam. Mācības tiek uzraudzītas no malas, analizējot, kā vienības izpilda sev dotos uzdevumus, kādas kļūdas tiek pieļautas, secinot, kas vēl ir jāpilnveido. Ulds Birziņš, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.